Šogad starptautiskās Jāņa Baltvilka balvas žūrija izlasīja ap 70 grāmatu, lai pēc kaismīgiem strīdiem svinīgā ceremonijā paziņotu baltā porcelāna vilciņa ieguvējus gan literatūras, gan arī mākslas kategorijā. Nav, teiksim, tādu netīšu, necilvēcisku, nebaudāmu vai aizliedzamu vienību. Ja? Tas ir pasākājums, tā teikt, sniegums, ko sniedz grāmatu. Tā teikt, industrija mūsu gandrīz neesoši tirgus, ja? Bet pasaka, skaisti. Ir daudz jaunu autoru, debitantu. Šodien šeit izskanēja tikai divi vārdi, tie labākie, bet pavisam bija apmēram 15, mēs tā saskaitījām, un tas ir ļoti cerīgi. Viens no jaunajiem vārdiem ir Laura Melne, kuras radītā attēlstāsta Sunāns Breivēbē panākumi, esot pārspējuši visus sapņus un cerības. Rakstot latgaliski, patiesībā cilvēki bieži vien nemaz necer uz kaut kādiem lieliem apbalvojumiem, drīzāk varbūt tāda novērtēšana savējo lokā, Boņuka balvu. Tāpēc, jā, tas ir ļoti nozīmīgs novērtējums arī latgaliešu literatūrai kopumā. Jāņa Baltvilka balva rakstniecībā šogad piešķirta dzejniekam Žeberam par rotaļīgi uzrakstīto un domāt rosinošo dzejoļu krājumu Ejas un asakas. Grāmata radās tādā ilgākā laika periodā, un viņa man bija jau kādu laiku apakaļ bija iecerēta, bet dažādi apstākļi pēc es nebija laika pieķerties klāt. Tā kā paldies, ka izdevās saņemties, pabeigt. Balvas starptautiskā laureāte ir lietuviešu rakstniece Igna Zarambaite par garstāstu Melndzelmi, ko latviešu valodā tulkojusi Dace Meijere. Pirms 3 gadiem Melndzelmi atzīti par labāko pusaudžu grāmatu Lietuvā. Ja savā valstī novērtē, tas jau ir liels prieks, bet ja vēl citā, tad vēl jo lielāks. Un es nevaru vien nopriecāties, ka tas tā ir. Man ļoti patīk tulkot šo grāmatu, jo tajā nav liekvārdības un nav nekādas liekulības. Tīrs, precīzi būvēts teksts un arī pati grāmatas struktūra perfekti izstrādāta. Un man ļoti patīk ar kvalitatīvu un profesionāli sarakstītiem tekstiem strādāt. Šī bija jau 19. reize, kad Jāņa Baltvilka dzimšanas dienā tika godināti labākie bērnu un jauniešu literatūras autori un ilustratori. Zane Brikmane, Denis Beņķe, Latvijas televīzija.